tā, visi aicināti noteikti pie video stream, nu tiem, kas klausās, būs jāiztēlojās un noteikti šovarēs pēc tam paskatīties mūsu YouTube, YouTube kanālā. Mums arī dzīvies, ka ir labdien, labvakar, labrīt. Lūdzu gan šeit stacijas laukumā esošie, gan arī pie radio uztvērējiem esošie, izslēdziet mobilos telefona aparātus, lai jums patīkam skatīšanās. Tātad šajā vizuāli performances apkopotajā materiālā attainotie notikumi ir nepatiesi. Bet lai nu kā mēs to sākam. Sensenos laikos brīvā zemē, kur mēs šobrīd iztēlojamies kā šo radio studiju, brīvi cilvēki dzīvoja laimīgu dzīvi. Viņiem nekas nekaitēja, un viņu laimīgajā ikdienā bija tik vien kā dzeltainu un siltu saules staru. Bet tad, vienu dienu, kur gadījies, kur ne, no kādas mistiskas vietas, kur pat dižanākie domātāji vēl nav atklāši, uzradās baltais burkānu briesmonis. Laimīgie cilvēki sākumā pat vēl nenojauta tuvojošās briesmas. Taču, kad burkānu briesmons lika par sevi manīt un skaļi ierēcās, cilvēki atskatījās, bet bija jau daļēji par vēlu. Burkānu briesmons ar veiklu zizli izvilka savus nāvējošākos ieročus, divus oranžos burkānus un ar veiklu burvja zižļa mājanu paralizēja laimīgo cilvēku, kurš šajā alegoriskajā darbā attaino vesels tautas seju. Tas vēl nebija viss. Labās rokas burkānu viņš izmantoja kā savu stiprāko ieroci un savus nedēliskos darbus sākdams viņa mērķis bija nosmacēt labo cilvēku, burkānu iebāžot tam dziļi rīklē un apklusinot tā saprāta balsi uz visiem laikiem. Taču, kāds varonis, kas bija visdrosmīgākais no visiem, pēkšņi uzradās kā saukts un devās cīņā pret burkānu briesmoni, mēģinādams glābt situāciju. Viņš satvēra burkānu, un tajā pašā brīdī pa pusē tika ievainots un paralizēts. Taču ar otru burkānu viņš apturēja arī pusi burkāna briesmoņa. Tā viņi pa pusē saslēdzās, viņi saslēdzās vienā veselumā. Un šajā brīdī iestājās loks, aplis bija noslēdzies. Šie cilvēki nogrima kā gaismas pils un gaidīja kādu jaunu varoni, parādamies no zilajām tālēm dienās, kad kādam atkal būtu vajadzīga saules pielieta zeme ar patiesību. Performance beigas. Brīnišķīgi! Publika ceļās kājās. Tiek lausti krēsli. Kas? Silvija Radzola, to trīs āboli. Ah, Magnus Eriņš, Toms Grēviņš, Artūrs Liepiņš un Rudolfs Minks. Bravo! Nu, kā bija? Kā bija, nāciet pastāstīt? Vai viss izdevās Rudolf, kā bija ieplānots, vai būs vēl vien dublu tomēr taisīt? Nu, es domāju, kā pirmajā reizē bija labi. Ja mēs sāktu piekasīties detaļām, es domāju, ka tā jau būtu saruna, teiksim, trešajām iznācijām. Es atvainojos Rudolfam par to, ka es sasmējos, bet tā dažreiz gadās neprofesionāliem aktieriem, ka nevar noturēties. Jo es biju aizmirsis, kā izskatās burkāna briesmonis, tad, kad viņš parādījās studijā. Un īpaši, ka viņš teica, bet es ceru, ka mēs tam tā sastikšana. Es tokārt tajā brīdī ļoti sabijos. Man liekas, tā sastikšana bija mākslinieciski augstvērtīga pēc tam. Nu jā. Nu nebija slikts, nebija slikts. Pie mikrofona pie. Viņš tev ar? Nu jā. Es domāju, ka jūs izdarījāt visu, kas bija jūsu spēkos.
Vairāk no jums neko nevar gaidīt. Vai viņiem ir kaut kāds izredzes kādreiz kaut kur spēlēt kaut kādā filmā? Lūdzu! Kādā teātri, ja teātri. Cilvēks kaut ko ļoti dzīvē vēlas, es domāju, ka viss ir iespējams. Brīnišķīgi!